šīs ir pieci. Pulkstens ir 2:08 minūtes un studijā Māra Upmana Horstein šeit šodien sarunājos ar mūsu demokasts ekspertu ar Daci Wolfu. Daci, čau! Čau, Māra! Nu, ko man liels prieks, kad varēja pie mums tikt mūsu demokasti, nu pat paties kreisies, tu esi mūsu tikai trešais viesis, par ko mums liels prieks, ka tev jau tik ātri satikt. Un man ir liela atbildība, vai ne? Tev ir liela atbildība. Šodien klausīsimies, kā parasti, kā ierasts demokastē, piecas jaunās latviešu izpildītāju dziesmas, piecas skaņdarbus un par katru no tiem, tad nu, mēs tev dosim laiku izteikties. Noteikumi mums ir šādi, mēs klausamies dziesmu, Dace vai kādu citu reizi kā cits eksperts, šodien Dace tu, tātad dziesmu klausoties arī virzi mūs. Ja tu jūti, ka viss ir skaidrs, mēs dziesmu varam stādināt, ja tu jūti, ka ir vērts dziesmu noklausīties līdz beigām, tad mēs to klausamies līdz beigām. Man, protams, patīk, ka mēs varam vairāk paklausīties. Tas tāds draudzīgs rosinājums, ka mēs varētu vairāk paklausīties. Jo, nu, man ir jāsaka mūsu daudzsološiem izpildītājiem tāda diezgan skarba patiesība, ko varbūt viņi īsti nezin, kas ar viņu dziesmām notiek tad, kad tās nonāk rādio. Bet es ar to, ko mēs te šodien darīsim, esmu diezgan ilgu laiku nodarbojusies tā radiostacijā. Un, nu, tā lieta bieži ir diezgan vienkārša. Pantiņš piedziedājums ir nav nākamais. Vai ne, vai patinam uz vidiņu, paklausamies, kas notiek vidiņā, vai ne, un tad mākslinieks citreiz varbūt sašūt dzirdot šos komentārus, tāpēc, ka kā, bet tā visa sāles ir beigās, kad ir tā izaugsme, vai ne, bet... Nu, ar to izaugsme arī ir tā, bieži arī kritizējot kādas dziesmas, šeit nav nekāda dramaturģija, te nekas nenotiek, ir pilna pasaule ar ļoti jaukām radiostacijām draudzīgām dziesmām, kuras cilvēki labprāt klausās gadu desmitiem, kurās nekas arī nenotiek. Jā, nav jau tā... obligāti, nav jau te nekāda opera. Tā kā mēs noteikti tādam jānotiek. Nu, mēs katrā ziņā šeit formulu nekādu nesauksim, bet tomēr tāds subjektīvs, bet mazliet tomēr arī objektīvs, jo tomēr Dace ilgu laiku ir strādājis mūzikas sfērā, vai ne? Viedoklis par to, kas vienkārši ir ejošāks, varētu teikt tā. Nu, Klausīsimies, un tad jau spriedīsim. Ja? Varbūt sāksim vēl īsumā ar to, kas ir tavā acu redzes lokā pēdējā laikā no mūzikas tāds labs nonācis. Nu, redzi, mazliet paklausījos, ko Kaspars stāstīja pirms pāris nedēļām. Nu, viņš ir īsts melomāns, viņš sev droši par tādu var saukt. 300 albumus viņš jau esot šogad noklausījies. Jā, nu tas ir diezgan traki, man liekas, jā. Es tik daudz mūziku neklausos, man ir arī tāda lieta, ka skatos ļoti daudz cilvēku klausās uz ielas, transportā un viss kaut kur citur. Man ir kaut kādas nepareizas ausis. Manās ausīs neturās iekšā nevienas tās mazās austiņas, līdz ar to man atkrīt iespēja klausīties mūziku šādā veidā. Mēs jau tikko dzirdējām vienu dziesmu no jauka albuma, kas ir iznācis šī gada sākumā. Jā, klausījāmies Everton, The Two Dragons, jā. Million Miles. Igauņu grupa, kā jau to droši vien daudz zina. Albums ir izdots Amerikā. Sai Records izdevniecībā, kas savukārt ir Warner Music sastāvdaļa, tā kā es teiktu, ka puiši ir taisījuši diezgan strauju un lielu karjeru. Jā, un tās ir labās ziņas un mūsu labs piemērs mums Latvijas mūziķiem, ka tomēr no Baltijas valstīm kādam izdodas šādu lielu pakāpienu. Nu, un kaut kas vēl varbūt... Tā kā kas... es domāju, ka iedvesmojoši, vai ne? Iedvesmojoši. Arī tiem, kurus mēs klausīsimies šodien. Jā, un arī iedvesmojoši tas, ka tomēr jaunieši dzied angļu valodā, un mums, protams, radiostacijai draudzīgāk liekas latviešu valodā dziedātās dziesmas, bet redz, nekad nesak nekad, un igauņi izgājuši to savu uzvaras gājienu, kā mēs tā aizkadrā ar Dace runājām ar dziesmām angļu valodā. Tā ir, un protams, dziedāt latviešu valodā tas ir skaisti, un tā vajag darīt, kuriem tas padodās un izdodās, bet, nu, man tomēr jāsaka, ja gribās kaut kur drusku uz ārpusi paskatīties, mums, nu, pat kā izdevniecībai, arī bija viens tāds gadījums ar vienu grupu, kuru nedzied angļu valodā. Vēlējāmies ārzemju kolēģiem piedāvāt Skandināvijā, uz ko viņi teica, brīnišķīga mūzika, brīnišķīga grupa. Lūdzu, dodiet mums albumu angļu valodā, strādāsim. Aha, tad ir šādi reāli piemēri. Nu, tā tas ir. Un tad... Jo, nu,
latviešu valoda ārpus Latvijas nav latviešu valoda, bet ir kaut kāda nesaprotama valoda. Grupas, kuras dzied nesaprotamā valodā, kā ir pierādījusi prakse, vispasaules mūzikas tirgumi ir vajadzīgs apmēram reiz 20 gados. Mm-hmm. 80. Gados bija Cocteau Twins, 2000. Gados Siguros. Nu, varbūt, ka pēc gadiem pieciem vēl kādam citam pienāks kārta, bet vai tas būs kāds, kurš dziedās latviešu valodā, nu, to mēs tad skatīsimies. To mēs varam tikai minēt. Nu, ko, jāatgādina, protams, ka Daci darbojas izdevniecībā I Love You Records, un attiecīgi dienā saskars ar šiem jautājumiem. Noklausīsimies vēl kādu no Dacas redzeslokā nonākušajām dziesmām, un ja jau par tām latviešu jaunajiem mūziķiem mēs sākam runāt, tad pirms mēs ceramies klāt mūsu šīs dienas pieciniekam, noklausīsimies Matīsu Kļaviņu dienas nedēļas mēneši. Daci, kāpēc šī dziesma ir tavā redzeslokā nonākusi? Matīs Kļaviņš ir jau redzēts un dzirdēts šur tur, varbūt, ka jūs nezināt, ka to puisi, kurš spēlē basģitāru grupā Spyro 3 un Moment sauc Matīs Kļaviņš, tad nu, esiet pazīstami, un viņš ir ierakstījis savu pirmo EP, kurš tiek izdots šīs nedēļas nogalēs par godu tādam pasākumam, kas saucas Record Store Day. Šo sestdienu 8:00 arī dzen I Love You, tātad svin oficiāli šos svētkus. Pat ap stūri varēs arī redzēt Matīs Kļaviņu dzīvajā. Nu, un pulkstens ir 2:19 minūtes, un Daci mums ir pēdējais brīdis ķerties klātām latviešu šīs nedēļas piecām dziesmām, kuras mēs šodien klausamies. Tu esi gatava? Es esmu gatava. Es pieļauju, ka kaut kur ārpusē ir arī kādi pieci izpildītāji, kuri šo brīdi ir gaidījuši. Jā, un atgādināšu klausītājiem, ja jūs vēlaties piedalīties demo kastē ar savu dziesmu, noteikti rastiet man mara@5.lv. Varat rastīt arī latviešu@5.lv, bet ja rastīsiet mara@5.lv, tad viennozīmīgi zināšu, ka dziesma ir paredzēta demo kastē, un arī šodien ir atskaņošas dziesmas, kas man tika sūtītas. Bet ne tikai man. Un, lūk, jāsaka, uz latviešiem kanālu vispār diezgan daudz sūta dziesmas. Patreiz uz demo kasti vēl cilvēki tikai sāk pamanīt, ka tāda notiek. Un nav nekāds brīnums, jo tikai trešā nedēļa vai ne mums iet. Bet interese parādās, un par ko man prieks parādās, arvien vairāk interesi no meitenēm. Varbūt, zin, kā es kā radio meitene šeit uzzināju tieši meitenes labāk. Un tad meitenes raksta man sūta savas dziesmas, un šodien arī paklausīsimies vairākas tādas. Bet sāksim, no ar ko tad sāksim? Vai tu vēlēsi zināt dziesmas nosaukumu, vai varbūt sākam ar dziesmu, un tad es pēc tam saku, kas ir izpildītājs, lai mēs nemulstam, ka ir atpazīts varbūt kāds. Nu, tad taisam tādu, jā, tumšo. Taisam šodien tumšo, jā. Lūk, dziesmas nosaukumu gan, es domāju, es varu pateikt dziesmu ar nosaukumu pavisam drīz. Nu, tad nu mēs arī klausāmies. Dziesma pavisam drīz. Kā radio cilvēks var teikt, šeit ļoti laba radio dziesma, garš ievads var kārtīgi izrunāties pirms sāk dziedāt. Var paspēt, jā, pateikt, cik pulkstens, vai ne? Nu, ko teikt arī vokāls. Izskanēja pavisam drīz. Mēs pilnīgi visu noklausījāmies, jā? Mēs noklausījāmies visu dziesmu, jā.
pastāstīs kaut ko par izpildītāju? Nu, mākslinieci Tatjana Larionova ir iesūtījusi šo dziesmu. Nu, ja dziesma arī tiks ēterā, tā noteikti nebūs, tas nebūs rīta šovs, droši vien, kur tā skanēs. Tāda visnotaļ disonance starp tādu romantisku meitenes vokālu un tekstu politiski virzītu, kas ir neparasti, bet varbūt ar nemaz nav slikti, jo, nu, cik tad var par laikapstākļiem? Par to pašu vēl. Un vēš un lietus. Bet, nu, atkal, ja ir vēlēšanās kaut kādus tādus sabiedriski nozīmīgus un politiskus jautājumus virzīt, tad, manuprāt, tas kaut kā niknāk ir jādara. Te nekas jau tur beigās arī īsti nebija pateikts. Nu, viss ir slikti un nu tā. Tā likt aizdomāties. Nu, jā. Nu, redz, aizdomājos. Nu, skaidrs. Principā tā šķiet, ka mazliet disonē šī romantika. Disonē, bet, kā jau es teicu, varbūt tieši arī tā uz pārsteigumu var paņemt. Jo, nu, lielākais vairums tādi līdzīgas manieras dziedātāji tomēr šādas tēmas neaizskara. Un savā ziņā tas ir forši, ka beidzot kāds atkal kaut ko citādāku paņem bet, tekstos. Bet, nu, muzikāli. Nekas uz nerviem nekrita, nekas nedzirdēts, arī nekur neparādījās. Nu, skaidrs. Paldies, Dacē, par komentāru. Klausamies nākamo dziesmu. Te jau var laika ziņas nolasīt. Jā, ne tikai pateikt, cik pulkstens. Ļoti patīkams neitrās sākums, vai ne? Bet viss tikai sekos. Kad ir skaidrs. Ir skaidrs, bet zini, kāpēc ir skaidrs? Tāpēc, ka tu man pat nosaukumu dziesmas nepateici, bet man ir špikers tie aiz muguras. Aha. Es zinu, kas tas ir. Es zinu, kas tas ir, un es uzreiz varu teikt, ka man viņa patīk. Grupa Starmetis un skaistā vasarā. Man viņa patīk.
Un, bet nu, man daudz kas patīk. Bet, ja mēs te tagad meklējam dziesmas tā dēvētajai regulārajai rotācijai, kuras skanēs vairāk kārt dienā visticamāk, tad, nu, es tomēr pieļauju, ka klausītājiem, kur kā jau liela daļa latviešu tautas droši vien ir vismaz skolas laikā korī dziedājuši un tā, tad viņiem varētu būt tādas pretenzijas tomēr, ka vajadzētu tā kā, to meldiņu labāk turēt. Kas nu šeit nebija tas gadījums, bet savukārt, ja mēs paskatāmies atpakaļ, ne jau uz līdzenas vietas tāds starmetis ir radies, ir bijuši gan dzeltenie pasnieki, ir bijuši, nebijuši sajūta restaurācijas darbnīca, līdz ar to tam visam ir savas saknes, tas nav tā vienkārši jaunieši paņēmuši tur kaut kādas jocīgus taustiņus analogos un kaut ko tur laiž. Līdz ar to piedod Andri laikam rotācijā, ne, bet kādā speciālistu raidījumā par Indiju, speciāli izlaidumā par Latvijas Indijas scēnu un kaut ko tam līdzīgu mierīgi. Bet man interesē, kas tieši tev patīk starmetī? Nu, redzi, es esmu pietiekami sena, lai šīs te minētās grupas pasniegs un nebijuši sajūta restaurācijas darbnīca un visu to scēnu, kas visai šai lietai bija apkārt, atcerētos ne tikai no nostāstiem, bet arī no jaunības un kā jau viss, kas bija jaunībā, tas viss mums liekas skaists un labs. Tūsmīrš un saprotams. Tūsmīrš un saprotams. Tā kā es patiešām nebrīnītos, ka daudz klausītāji teiktu un droši vien tā arī teiks. Kas tas pa murgu? nu, ir viņš pocīgs tas gabals, nu. Bet, nu, kā jau teicu, saka, tas nav radies uz līdzenas vietas, tam ir sava tradīcija un tam ir sava vieta, bet, nu, kā jau es minēju, laikam ne trīs vai četras reizes pa dienu. Jā, bet, protams, šeit mēs gribam atrast, tad acu galā tavu numuru viens no šīs dienas piecām kompozīcijām. Nu, bet mēs jau tikai divas esam dzirdējuši. Jā, tikai divas esam dzirdējuši, tā kā es domāju, varbūt kādā brīdī pašās beigās tu arī vari atslēgties no tā, ka šī dziesma vai ir vai nav izcili piemērot radio rotācijai. Galvenais ir, kura tad tevi uzzināja visvairāk. Un klausīsimies tālāk, tad nu atkal kādu meiteni šodien. Makes biggest part of me.
streets. I can't breathe and I cannot walk on these streets. I can't breathe and I don't belong on these streets. Krista Galander ar dziesmu Don't Blame. Tāds ir tavs komentārs. Šo mēs arī visi noklausījāmies. Šo mēs arī noklausījāmies visu dziesmu. Tādas īsas dziesmas mums jaunatne raksta. Visi mērķi uz radio formātu. Trīs radio minūtes formāts. Skairs, kad ideālais radio formāts. Formāts jau nav tik strikts, kā teiksim, Eirovīzijas formāts. Jā, bet citreiz ir īsi pirms ziņām, kādu mazo dziesmiņu vajag, tad kā reiz vai ne biežāk spēlē tās īsās. Tā gan, jā, nu šī bija... Ja mēs salīdzinām ar to ar pirmo dziesmu, ko mēs klausījāmies, tad šī jau tādā tradicionālā veidā par mūžīgo, par ielām, par tumsu un tā tad arī, kā mēs to visi pamanījām angļu valodā, kas es tā saprotu. Īpaši netiek apsveikta. Jā, nu, radio, protams, draudzīgāk šeit Rīgā būtu Ne, nu, pilnīgi pareizi jau nu, ir, jo, kā mēs jau runājām arī pirms tam, par to iziešanu ārpus robežām, tad savukārt šeit Latvijā, kurš tad cits spēlēs dziesmas latviešu valodā, ja ne radio stacijas Latvijā. Tā tie mūziķi tiek starp šīm divām pasaulēm raustīti, jā, vai ne? Jā, tā. Nu tā, tādu likteni viņi sevi ir izvēlējušies, jā. Jā, nu šis tādā klasiskākā singer-songwriter manierē, vai ne? Jā, man pat īsti nav ko teikt. Es šo tad brīnos, ka cilvēkiem ir interesanti darīt to, ko daudz jau ir simtreiz izdarījuši, bet viņi dara to atkal, bet nu... Ja sirds liek un šādā veidā muzicēt, tad, jo nu singer-songwriter tā nu ir tāda lieta, ka tās tev nav kaut kādas tur hitu fabrikas, kas tev saraksta dziesmu un tad tu viņu nodziedi, kurai tu neesi nevienu notis atcerējis, nevienu teksta vārdu. Singer-songwriter, nu, tie tomēr pārsvarā ir cilvēki, kuri muzicē tāpēc, ka viņi to nevar nedarīt, un līdz ar to tur tā īpaši koriģēt, kā viņiem būtu jādomā un jājūtās un jāizpaužās, tas tomēr būtu diezgan nevietā šajā gadījumā. Nu es varu no savas personīgās puses pateikt, ka man bija bišķi garlaicīgi. Kaut arī tur apakšā tie sientiņi ienāca un tā, tur, to man mazliet aranžījā, vai ne? Bet savukārt... Kā cilvēki klausās rādio, ne jau tā kā mēs tagad te ar tevi uzlikuši sausis, tevi piegriezuši, sagriezuši un klausamies, kur ir sintiņi, kur ir kas, jo nu, tas viss tur bija tik tāds minimāls, ka es domāju kaut kur automašīnā vai es pat nezinu, kur vēl cilvēki klausās rādio vai uz ielas kaut vai ar tām pašām mazajām austiņām. Es nedomāju, ka tos smalkumus tur varēs uztvert. Varbūt, ka tur, ja jau mēs sakam, ka šie ir demo ieraksti, varbūt, ka tur var kaut ko bišķiņ pamainīt, lai tās smalkās nianses tomēr nepaiet. Tā, pavisam garām. Lielāku jaudu gribētos? Lielāku jaudu iespējams, ka tur ir kaut ko, es neesmu skaņu inženieris ne tūnē, bet es pieļauju, ka tur varbūt kaut kas ir darāms ar miksu. Un kaut kā izcelt to, kas tur bija tās smalkās lietiņas apakšā, lai to var dzirdēt arī, tad, ja nu tā pretenzija ir uz atskaņošanu radio, lai tad to arī tas radioklausītājs var dzirdēt. Ne jau velti arī ir tāda lieta pasaulē pazīstama un pie mums arī šad tad to piekopi
kuri nu ir tādi uz garāku dziesmu rakstīšanu naski, ir tā saucamais radio edits, kas nevienmēr nozīmē tikai primitīvi nogriezt dziesmai kaut kādu gabalu, lai viņa nebūtu, teiksim, 6 minūtes gara, bet būtu 3,5. Bet radio edits var nozīmēt arī citu miksu. Un varbūt mazliet citu aranžību, vai ne? Tieši tā. Nu ko, katrā ziņā, lai Kristai viss izdodas un iespējams mēs sagaidīsim vēl kādu dziesmu. No Kristas teikt, klausamies atkal nākamo dziesmu. Pamestā laiva Tā stāv šeit jau diezgan ilgu laiku Caurums sāna ūdens smeļas tajā lēnā Kad pēdējo reizi tajā kāpu Vēlējos, lai tā aizved mani tālu Upet bija strauja ļāvos, lai nesmani strauja Sedola ar dziesmu Laiva Dace. Ko tu teiksi par šo? Nu, par šo es teikšu, ja nu es te tagad varētu mēģināt tēlot uz šo pusstundiņu programmu direktoru kādai popmūzikas radiostacijai, tad es teiktu, ka šis ir pilnīgi pieklājīgs popsongs, kurš var skanēt ēterā, ir no rīta, ir pa dienu un vakarā. Līdz ar to, vai es tādu mūziku klausos, nu, varbūt, ka negluži, bet saku, tomēr, ja mēs atrodamies radio nevis tāpat sēžam mājās un dzeram kafiju, tad droši vien, ka mums bišķi ir jādomā par to, Ko tad mēs te tajā demo kastē darām un ko, kā, ar kādu mērķi mēs šeit atrodamies. Un ja tas mērķis ir atlasīt kādu dziesmu radio rotācijai, tad tam drusku jābūt kaut kur pa vidu starp to, kas mums personīgi patīk vai nepatīk un to, kam vajadzētu skanēt rādio, lai, nu, lai arī cik tas banāli neizklausītos, bet lai tas pēc iespējas vairāk cilvēkiem radītu patīkamas emocijas, neaizkaitinātu viņus, neliktu viņiem justies kaut kā slikti vai neomulīgi. Un šai dziesmai es domāju, ka neko no tā nevar pārmest. Un arī teksts pietiekami gan sakarīgs, gan pietiekami arī poētisks reizē. Un vokāls tāds specifisks, spēcīgs, ko tu par to saki? Jā, vokāls, manuprāt, es kaut kur esmu šo meiteni jau arī dzirdējis. Es domāju, ka tur ir potenciāls. Jā, un tieši arī, kā tu saki, ka arī specifisks,
nevis nu, tāds, ko dzied meitene, kura tikpat labi var būt cita meitene vai vēl cita meitene, bet nu, šo meitene es domāju, ka var atšķirt starp... Starp citiem. Starp citiem. Es domāju, šeit... Šo meiteni var no starmeša atšķirt. no starmeša var atšķirt. Es domāju, šīs dienas viens tāds mērķis ir arī, ja tu jautā par to mūsu demokastas mērķi, vispār šim raidījumam, man liekas, bieži vien mūziķi vienkārši nespēja uzminēt, ko tad īsti domā tā mūzikas industrija, tie cilvēki, kas viņu pārstāv. Un šeit mazliet mēs gribam parādīt, kā tad jūs visi eksperti domājat. Jā, diezgan traki jau ir tas viss, jo... Tikko pirms pāris nedēļām atgriezos no Tallinas mūzikas nedēļas, kas tur katru gadu notiek, un tur notiek gan koncerti, gan notiek šādi tādi semināri, un viena tradicionālā semināra daļa ir ar nosaukumu Check My Demo, kur apmēram jā, no kurēc mēs arī šo domu esam pārņēmuši. To, ko mēs pašlaik darām. Un tur tieši tāpat, te jau mēs vēl esam gandrīz visi dziesmas, gandrīz līdz pašām beigām noklausījušies. Tur diezgan ātri tā visa lieta notiek. Pantiņš, piedziedājums un jāsaka, ka tā kritika ir diezgan skarba no starptautiskiem ekspertiem, kas arī ir saprotams, ne jau viņi tur ir aicināti glaudīt visiem pa galviņu, un savukārt no publikas un delegātu puses arī šis Check My Demo pasākums ir ārkārtīgi iecienīts, jo kuram gan nepatīk aiziet un paklausīties, kā tur citus izkritizē un izpreparē. Bet, nu, atkal tagad, kad es pati esmu tādā lomā, nu, nav jau arī nemaz tik viegli un arī patīkami, jo gal beigās nu, cilvēki ir kaut ko ir domājuši un darījuši un veltījuši savu laiku un enerģiju, lai radītu to, ko mēs te klausāmies, un mēs te tā ar vieglu roku. Būs vai nebūs, vai ne? Nebūs, bet nu, atkal no otras puses, ja jau tik tālu mēs esam tikuši, ka mēs esam kaut ko atsūtījuši uz radio un nodevuši tādam publiskam vērtējumam, tad arī jābūt gatavam to uzklausīt. Nu jā, mums palikusi vēl viena dziesma, kur noklausīties. Tad nu, laiks steidzas mūsu dzenas priekšu, klausamies Kenzone un dziesmu tu. Tu apmūsti tā, priecājies tā, augstāk, zemāk, pārdabiskāk, nebaidies nāc. Tu dod skaistumu, trūc sirdību, ātrāk, lēnāk, vietā, kur būt, zemē, ko jūt. Noklausījāmies arī Kenzone dziesmu tu līdz pašām veigām. Nu, ko Dace, tavs komentārs? Šī grupa ir jau dzirdēta kādu laiciņu, tā kā nedarbojās pirmo gadu un spēlēt māk, dziedāt māk. Tāds eksaltēta tāda vokāla maniera, tā, protams, ir gaumas lieta, kam nu patīk, kam varbūt netik ļoti. Šī nu reiz bija dziesma, kurai nekādi nevar pārmest, ka šajā kompozīcijā nekas nenotiek. Tur notika viskas un daudz un varbūt pat par daudz. Nu,
kaut kā tā, ko... Nu, kaut kā tā, es domāju... Mēs varētu piebilst droši vien, ka neko daudz, jo tu man drīz dzīs ārā no šī. Tā ir, mēs šeit esam aizinājušās, mums arī interesanti sanāca, mēs divas dāmas pie pults un arī gandrīz tikai dāmas klausījāmies, vai ne starmets mums pa vidu atšķēdīja šo dāmu kokteili šodien. Bet tur grupā spēlē meitenes. Starmetīgi. Nu redz, tātad mums viss kārtībā dāmas šodien visos piecos skaņdarbos, kurus klausījāmies. Es, Dac, man tev jājautā, nu tāds, kā saka, overall kopējais viedoklis par to, ko tu šodien esi dzirdējis. Nu, kopējais viedoklis ir tāds, ka jāsaka, ka tie gabali, lai arī meitenes pārsvarā, un tā bija, nu diezgan atšķirīgi savā starpā, kas ir labi. Nu, varbūt tur tā pirmā un trešā dziesma tur kaut kā sasaucās, bet jā, tā ir labā ziņa, un labā ziņa ir arī tā, ka man šķiet, ka es esmu to izvēli izdarījusi, kas te no manis tiek gaidīt. Nu, ko es domāju, tad nevilksim, kā saka, noslēpumu vairs ilgi garumā. Ņemot vairā visu to, ko mēs jau šīs stundas laikā izrunājām. Komentējām. Kur kaut kur ir jāatrod tas vidus ceļš starp personīgo patikšanu un to, kam tā kā vajadzētu tai ēterā skanēt. Es teiktu, ka tā tad būtu ceturtā dziesma laiva. Ceturtā dziesma laiva, kuru izpildīja Alice Sedole. Jep. Nu ko, man prieks, ka Dace, tu esi tik viegli nonākusi pie savas pirmās vietas. Es varu apsolīt, ka Alice Sedole tad mēs dzirdēsim mūsu ēterā vairāk kārt. Un ceru, ka tev bija interesanti šī pēcpusdiena ar mums kopā. Nu ļoti. Bet tomēr grūti vērtēt, saki, jā? Protams, ka grūti, jā. Jo kā jau mēs te jau sākumā runājām, ka... Tad, kad tu reāli radio stacijā strādā un tev šis te darbiņš ir jāpadara, tad parasti jau neko tur daudz neanalizē, vai ka vajadzēja tā un vajadzēja šitā. Un, es jau paskatījos iepriekšējos divus raidījumus, ka tur no pantiņa tur pārēju uz piedziedājumu, tur varbūt varēja būt citādāk. Tad, kad mēs esam tik tālu tikuši, ka tā dziesma jau atrodas radiostacijā un tā programma direktora vai mūzikas redaktora datorā vai atskaņotājā vai kur nu viņš tur klausās, tad jau ir par vēlu domāt par pārēju no pantiņu uz piedziedājumu, par to bija jādomā studijā kopā ar producentu un tā, jo tas viss ir diezgan ātri tā lieta notiek. Kā jau teicu. Vai tu arī Pantiņš piedziedājums ir, nav nākošā dziesma. Vai tu arī piekrīt, ka tas pirmais iespējas ļoti būtisks un ka grupa var ar pirmo dziesmu, kur varbūt iesūtīta pārsteidzīgi ātri, sabojāt to priekšstatu par sevi, jeb tomēr katreiz atkal klausoties nākamo dziesmu, tomēr nebūs tā, ka obligāti atmiņā tā pirmā netik veiksmīgā? Tur grūti pateikt. Nu, man liekas, lai tā galīgi sabojāt iespēju, nu, tur kaut kam diezgan trakam ir jābūt, un ja tas ir tik briesmīgi, tad man ir diezgan liela pārliecība, ka arī tās nākamās dziesmas neko daudz labāks nebūs. Man ir drusku tieši tā no radio cilvēku puses, kurš es gan vairs neesmu, bet varu jauniem ļaudīm pateikt un likt aiz aus. Tagad droši vien diskus vairs nesūt īpaši uz radio, tagad viss sūt failos, vai ne? Failos. Bet, e-pastos. Nu, e-pastos. Nu, kas var sabojāt? Iespēdu ir savā laikā, tad, kad vēl diskos sūtīja, tad vienā citā radiostacijā man kolēģis tieši nodarbojās ar jaunu grupu atlasi un tur veicināšanu un virzīšanu. Nu, ja tev atnāk kaut kāds pliks disks, kur ir kaut kāds noplēsts papīrīts un uzrakstīts kaut kāds telefons, nav negru, tur telefons tāds un tāds Jānis,
nav ne grupas nosaukums, ne dziesmas nosaukums. Ne, nu, kas tas ir? Tas ir pats ir nopietnē attieksmē. Tas pats ir arī ar šiem pašiem e-pastiem. Un pirmkārt, jābūt īsi un skaidri, bez tur garām liriskām atkāpēm. Mēs esam tie un tie, šī ir mūsu dziesma tāda un tāda, tur autori un kas nu tur var būt vēl īsumā, ko nu grib piebilst. Nu un pati dziesma un tajā nu pat jau pieminētajā Tallinas mūzikas nedēļā vienā seminārā lika visiem pie sirds un tad to es varu arī nodot tālāk visiem, kuri kaut ko vēlās sūtīt. Nu, neliekat klāt MP3 kā e-pasta pielikumu. Sūtiet linku. Tomēr, kādēļ tā? Tādēļ, nu, varbūt, ka tu neseņem tik daudz to pieteikumu. Cilvēki, kur strādā kādās starptautiskās kompānijās vai radiostacijā, vai kādās, kuras savukārt atlas mūziku filmām, reklāmām, nu, tā dēvētās licencēšanas un sinhronizēšanas kompānijas. Viņi saņem simtiem tādus e-pastus, un viņiem uzkarās e-pasts, un viņi ir dusmīgi, un tas, kurš pēdējais atsūt to liktenīgo, tas ir sabojājis par sevi iespaidu. Tas ir tas, ko es gribēju teikt par to, kā nevajag par sevi sabojāt iespaidu. Nu ko, bet es domāju, šodien visi, kurus mēs klausījāmies, izturēja godam šo dienu, un iespaidu par sevi nav sabojājis. Dats, liels paldies par to, katru laiku šodien demo kastē pievienoties. Paldies, ka uzaicināji. Nedēļas demo kastē mara@5.lv. Paldies visiem, kas to jau bija izdarījuši iepriekš. Man ir jāsaka visiem paldies par lielisko dienu. Pulkstenis ir precīzi 3. Es no jums atvados tālāk stafeti pārņem domnīca un, protams, pirms tam vēl Līva Alksne ar jaunākajām ziņām. Un es saku atā. Tu klausies 5.lv.